mūsu draudziņi, no kur prikols stilīgas spēles latviešu valodā, mums ir atsūtījuši mazu dāvaniņu, kuru es gribēju jums šeit parādīt. Paskatīsimies, kas tur ir iekšā. Es parasti teikšu godīgi, es neesmu baigais galvas spēļu fans, bet varbūt šis būs iemesls pievērsties. Melna bilde. Ļoti atbilstoši Pāļu bazaram, vai nekā gan varbūt vēl labāk. Tātad, kā jūs jau nojaušat, tā ir klasiska dzeršanas spēle. Kas mums te notiek iekšā? Labs iepakojums, man cerēju, ka es pakoju vaļā Apple kastīti. Spēlei ir ļoti foršs liels laukums. Viņa visu laiku tiek uz QR kodiem atjaunināta. Un tas ir viens ieguldījums ļoti lielām jautrībām. Tā kā paldies, es domāju, ka mēs ar viesi pēc šova šito noteikti pamēģināsim. Beef jerky ir žāvētas, karsti kūpināts lielopu gaļas uzkodas, kuras galvenā sastāvdaļa ir lielopu šķiņķis ar augstu proteīnu saturu. Mūsu šīs dienas viesis ir žurnālists, pasākuma vadītājs, moderators, kuru vislabāk zinās no TV 24 preses kluba. Relatīvi nesen atgriezies no grandiozas ekspedīcijas Ekvadorā, kur jau pavisam drīz varēs vērot GO3. Čau, Aivi! Kolēģi, čau! Kolēģi, mēs esam vienmēr tikušies kaut kādos pasākumos, esam kaut kā, zini, small talks, jau vajadzētu atnākt. Un tu nepagāji ne tas laiks, kad beidzot es atnācu. Trīs gadi. Tā vairāk. Es atceros mūsu sarunu. Kad tikko sākām. Mēs satikāmies Avotu Marijas stūrī, netālu no manas televīzijas. Un tad es teicu, Klaudija, tagad atnāk uz preses klubu, jo es sekoju līdz Pāļu bazaram. Jā, es atceros. Klēti veikalu stūru, kāds vai? Jā, tur, kur tā klāsās. Tad ir sancēla rokās. Jā. Es atnāk uz preses klubu, jo es sekoju līdz Pāļu bazaram. Jā. Nu, ne visiem, bet es sekoju līdz tie cilvēki, kas mi interesē, tiem es sekoju līdz. Jā. Un es zinu, ka tu esi intelektuāls cilvēks, lai būtu kā jau liekas no malas tur kož un ākstās un kaut kas ne... Tur es tevi redzu citu dimensiju. Nu, tā kā, jā. Paldies, vecīt. Pastīsimies, kādu dimensiju tu redzēsi pēc tam šodien. Nu, mums pie ilgiem laikiem mums ir stingrais, mums ir rīktīgi daudz stingrais. Man ir godīgi bišķi bāli. Man arī bišķi bāli, jo es pēdējo reizi, zikā, es biju ierakstījis dāmām, nu, tur visādi cepizodas, tur viņčiki, liķierīši, kaut kādu kokteilīšu. Tagad tas stingrais, bet mēs iesāksim to relatīvu mierību. Nu tā, iesoldoties vienkārši ar kokteilu īšiem sagatavojot. Tu var varbūt pastāstīt, tikmēr, kādas ir tavas attiecības ar alkoholu, tu esi uz tu vai uz jūs? Vispār uz jūs, jo es vecāks palieku, jo man vairāk jūs žēl nākamās dienas. Jā, vecīgi, mani, jā! Man patīk tik līdz, nu, teiksim, līdz šeienai, un tad es pārēju uz šo. Jā. Jo nākamā dienā ir bērni, pasākumi ir... Īpaši tev vēl bērni. Ir lauku darbi, jāizdara visā. Un ja tu notepiķojies līdz rītam nākamā dienā. Īpaši vēl tāds darbiņš kā tev, kur tev daudz jābūt cilvēkus. Tas jau riktīgi, nu, tas uztais tev smadzinēm slodzi, jo nevar mēs tik labi performēt. Jo var redzēt, ka tu esi dzēris. Jo, piemēram, nu, ja es strādāju, tad es nedzeru. Nu, es savu kāzās saskandinu no šampi. Jā. Jo visiem kopā tostiņš ir. Jā. Nu, viss, jā. Tev vienmēr ir jābrauc, tev ir jābūt formā. Nu, labi. Jā. Tad iesildamies par to, lai būtu formā. Mūsu pirmais dzēriens ir Jack Daniels un Coca-Cola. Alkoholiskais kokteils, kurā apvienojas divi ikoniski zīmoli – Jack Daniels viskijs un Coca-Cola. Šim kokteilim ir unikāli un neaizmirstam garša ar izteiktiem vaniļas, grauzdētu ozolu un karamels aromātiem, kas piešķir dzērienam īpašu raksturu. Šitie ir tādi vieglie. Uzreiz nākamais. Mēs izdzēsim šitos trīs iesildoties. Tu var tā pastāstīt, nu, kāpēc tu biji Ekvadorā? Kas tā bija pa ekspedīciju? Tas bija relatīvi nesen. Mūsu otrais dzēriens ir Johan Freitag Gin and Rose, mūsu ballīšu un koncertu zvērs. Skaists rozā un salts, ja pasniedz to atdzesētu vai uz ledus gaboliņiem, iegriezīs īstu piekdienas ballīti. Tas bija relatīvi nesen, tas bija aprīļa beigas, maijas sākums. Mēs trīs nedēļās pārgājām pāri Angļu kalniem, pa Ekvatoru līniju līdz Klusiem okeānam. Kas tev tur aizdzina?
Īstenībā tavs kolēģis Sandijs Simjanovs. Viņš tā nedarīt, viņš mēdz darīt nostādīt visādās situācijās. Jo bija tā, ka es izšķiros no Leldes. Tā sanāca, kā sanāca pagājušā gada rudenī, jau īstenībā tas publiski bija bišķiņ vēlāk viss. Un tā kā laiku diezgan daudz baudīju šos, jo man likās, ka tas palīdzēs. Baudīju. Nu, baudīju. Jā, bet kā saka baudvielas. Jā, šitās šķidrums. Baudvielas. Un Sandijs man saka, viņš saka, vecīt, zini kā, bevēj, nedzer, tev vajag kaut mēģi uzliek kaut projektu. Un viņam bija piedāvāts braukt filmēt. Viņš saka, ko es braucu filmēt. Un viņš saka, Gundars Bojārs organizējas, piezinīja Gundaram Bojāram, jo es viņu pazīstu, bijušais Rīgas mērs. Un es saku, Gundar, tā un tā, viņš saka, jā, mēs brauksim. Es saku, okei, okay, biļetes nopirkāt? Viņš saka, jā. Es saku, atsūt, kurā laikā kāds biļets, un nākamā dienā es nopirku biļetes uz Ekvadoru. Jā, un tad sākās viss posms ar producēšanu, es tā kā pārņēmu tā projekta vadību. Nu, viss, jā. Tur šitās visas dzeršanas beidzās, jau bija katru dienu bija jāstrādā. Baigās lodzi. Es joprojām strādāju katru dienu. Vēl šodien no rīta strādāju. Mēs ārā runājam, pirms tam tu balkāji. Vēl šodien es no rīta strādāju pie tā projekta. Kas bija visizaicinošākais tajā visā? Vulkāns. Vulkāns, jā. Es nekad dzīvē nekāpšu vulkānos. Mūsu trešais dzēriens – Johan Freitag Gin & Herbs. Lielisks papildinājums kokteļu segmentā džina kvalitatīvā un īpašā garša, apvienot ar tiem timjānu, majorānu, estragonu, kvasijas, egļu skuju un citronu ekstraktiem. Bet tā, tu pirmo reizi tādu ceļošanas raidījumu pats producēji, pats šobrīd viņu montē? Nu jā, es biju televīzijas nogriezinī, es biju strādājis ar Rodim. Visi domā, nu, ar Rodim Siguldā tur lido un tā tālāk. Rodīja mērogs no Sigulda, Sigulda ir tās tā kā treniņu nometne vai testēšanas testing lab. Un ar Rodījumā es strādāju nu, pa visu pasauli. Tuvajā Austrumi, Ķīna. Mans uzdevums bija braukt nofilmēt marketinga materiāls. Jā, tad es pabraukāju. Zin kā, jā, kaut kādu posmu. Un tas bija iemesls arī, kāpēc principā es aizgāju prom, jo ir forši būt Latvijā. Gribas to savu dīvānu. Jo tā, ka tu aizbrauc strādāt, nu nepārspīlēt strādāt 12-14 stundas dienā. Paguli, paēd, lai tu ir funkcionēt, un atkal mauc. Un tādu nedēļām mauc. Un tad tev vairs nav nekādas sajūta vai prieks. Oh, es esmu Ķīnā, es tur civilizācijas šūpulī, tur kungfu templi, mans viss tāds. Nu, that's a job. Tas vienkārši darbs, kas tev jānofilmē, jāizdara labi, lai klients ir apmierināts un tā tālāk. Ko jūs gribējāt ar to Ekvadoru parādīt? Kāds mērķis, kāpēc skatītājiem to vajadzētu gaidīt būt tādu satrauktam? Pirmkārtām es nezinu nevienu Baltijā, kas būtu gājis tik sarežģītu maršrutu. Nu, vaiprāt. Ja man otrais būtu jāfilmē Ekvadoru, es viņu nefilmētu tādu. Es nemaz neiet tur. Jo tur, kur mēs gājam, tur cilvēks neiet. Tur cilvēkam nav jāiet. Un tāpēc tur arī bija džungļi totālākie vai arī stepes, kur zāle ir man līdz zodam. Nancija mazāk. Jo nezinu, kas tur apakšā vēl zālē. Nē, nu tur ir burunduk un lāču alus, viss kaut kas, bet viņi tev neaiztiek, dzīvnieki nenāk. Nu tā smaguma viedokļa, viņi bija nenormāli saržģīti. Un otrs bīstami, jo valsts ir reāli pārvalde lielā mērā arī noziedznieku un narkokārtēji. Tur ir milzīgas problēmas. Nereāls. Mēs spēc dzīvam dieva ausī. Es varu neaizslēgt mašīnu Rīgas centrā un atstāstu nedēļu. Nu tur ir tā, ka tu aizēji uz klubu, manas laika bija mans militārais nācis kabatā. Visu laiku vai ne? Visu laiku. Visur, jā. Mēs braucām filmēt vienā pilsētā, kas bija netālo no Klusa okeāna, un mums saka, jūs vispār neapstājieties, pie okeāna nepieiet. Es saku, kā nepieiet. Saka, nu, tur nevajag, jo nu, tur reāli bandas valda to teritoriju. Tur armijas kontrola posteņas ceļiem. Un mēs saka, mums saka, nofilm, mums saka, action, jā. Nancy, tur Artūrs Strautiņš, tur vienmēr pragnišķi atkārtu, vai moči, jā, viss. Samaksājam Džekam, kas brauc aizmugurē pikapā ar stroķi, mums aiz muguras. Ja kas, tad nekā viņš nāks palīgā. Nu tā. Wow. Tā kā labi mēs te dzīvojam. Tās nāves briesmas ir grūti parādīt. Tu jau pats esi arī bijis ekspedīcijās līdzīgās. Tāds. Jo tajās nāves briesmu brīžos tu domā par izdzīvošanu, nedomā par filmēšanu. Jā, lai piedod skatītāji. Jā. Bet viņš būs labs šovs. Jā, viņš būs tāds intelektuāli bagātīgs, informatīvi. Plus arī nu, iziesim cauri, ko mēs katrs spējam izdarīt kā persona. Un kad viņš aptuveni gaidāms? Es nezinu, vai es drīkstu teikt. Decembra sākums. Decembra sākums, jā. Okay, jā, decembra sākums, kurī, jā. Pavisam tūlī, tad arī būs. Jā, tu būsi atklāšanas balē. Es būšu, es esmu uzklāt pasākumu maukas, viņam visiem spēgājas gotīs. Tur varbūt nebūs tik stipri, daudz dzērienu. Varbūt tas ir arī labi. Jā, pak šis, es nokavēju kaut ko pagaidu. Kas tāds tu nokavēju šitie parastie kokčiki, ar kuriem tiesildies, vai ne, džinniņš un tā. Pirms mēs ķeramies pie brendī.
Mūsu ceturtais dzēriens ir Johan Freitag Gin & Tonic. Johan Freitag kokteļi ir ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski pircēji pieprasīti un iecienīti dzērieni savas izcilās garšas, augstās kvalitātes un pieejamās kokteļu dažādības dēļ. Johan Freitag Gin & Tonic patiks visiem, kuri garšā meklē klasisko džina un tonika garšu ar nelielu rūgtumiņu un kadiķu buķeti garšā un aromātā. Pļumcūdeņi vajag. Pļumcūdeņi vajag. Priekā vecīt par ekspedīciju. Par to, ka visi sveiki veseli mājās. Par visu jau. Sveiki veiksmi mājās. Jā, cik tu jau esi tālu samontējusi? Nu, mums tagad esam pusē, principā. Kopā ar 8 sērijas. Mēs šobrīd, es šorīt sāku strādāt pie piektās. Kas tas, ko mēs tāds darsim? Kas tāds ir? Brandīs. Imperials! Brandīs, nu labi. Mūsu piektais dzēriens ir Brandīs Imperial. Pirmais ierobežot daudzumu Imperial Master Collection Brandīs, kas izgatavots savienojot brandī un viskiju ražotāju pieredzi. Nogatavināts tradicionālajās ozolkoka mucās, Imperial Scotch Whisky Cask Finish Brandīs tiek pabeigts amerikāņu ozolkoka Scotch Whisky mucās no Loch Lomond viskiju darītavas Skotijā. Tas ir smalki sabalansēts dzēriens, kurā karamels un vaniļas garšas apvieno pikantu garšvielu, kam seko maiga dūma no krāsa. Jā, tu esi nesēdzis, ja tu vēlies uzēst. Lūdzu, mums ir uzkodis pilns. Jā. Kaut kā. Fuj. Baigi iešķibināt. Jo, izmēr, ir tāds izmēr paradoksāli. Nu, kāpēc cilvēki dzer? Nē, jo tāpēc, ka viņiem garšo. Jā, jo pēc, man pēc noklusējiem alkohols negaršo. Labi, man garšo būtu foršs konjaks kaut kāds tāds, būtu maiks kaut kas. Es neticu. Ne tiešām, es viņu izbaudu kā dzēriju. Tad tu esi nobriedis. Tad varbūt, tu esi varbūt, to vecu. Bet vai man garšo alkohols? Nē. Nē, nevienu viņš negaršo. Jā, viņš... Tā kā, ja tu pasaki, ka tev viņš tā kā garšo, tu esi melts. Es nezinu, kā ar teikt, ka man nenumā garšo viskijas kaut kāds single malts. Viņš garšo reāli pēc kaut kūdras, kas ir iznācēts šņabīt. Citiem, bet redz, man čoma melojot, jo viņam nenormāli cepīt. Viņam garšo? Garšu, viņam garšo, viņš dievina kūdrē. Es nezinu, viņam vajadzētu piedāvāt manu omi lauko, zini, tāds zelta stīga, augsts, ļoti indīgs. Manu omē stāva tāds šņapudels, un tur iekšā ir šņabīts, bet zelta stīga. Tas augsts iekšā. Ok. Jā, jo viņam vienmēr saka, ka tu nedrīkst to dzert, jo reāli var nomirt viņu dzerot. Bet viņi izmanto, tur sasit, sastiep, tur ierīvē, pilīt. Tautas medicīna, ja? Absolūti, jā. Kā tev zemessardzē iet? Smagi. Tikko namēs bija, ne? Nē, joprojām namēs. Namēs bija, bet es eju pamata apmācības posmu. Ā, tu joprojām ej? Jā, diletants tur neņem. Jā, tu domāji ņem džeks, kas kaut ko mazliet saprot. Jā. Bet man smagi iet, jo vienkārši grūti ir tikt. Jo tā, no tava darba specifika man ir, ka brīvdienās tu nopelni desu. Tieši tā. Grūti negribēt upurēt to. Smagākā izšķiršanās ir tā, tas managements. Nu, es tie prioritātes. Kas tev ir prioritāte? Iet zemesardzē vai strādāt, nopelnīt iztiku sīčiem, lai viss būtu, lai vispār nebūtu neko jādomā. Da šobrīd tas mans smagākais uzdevums ir salāgot to visu. Tā, lai vilksi paēdz un kas dzīvi. Un tā. Ļoti skaisti teiciens. Kāpēc tu izvēlējies iestāties zemesardzē? Sen jau gribēju. Sen. Jau pirms 3 gadiem. Vismaz arī tev seko līdz, tā kā tu biji rezervistos. Tas bija rezervistos. Jā, es atceros, jā, jo pēc tevis arī man viens draugs aizgāja, kas ir baņķieris un tā tālāk. Nu, ne galīgi tur atlētiskākais džeks, un viņš arī teica superīgi, kolosāli. Man ir gana daudz draugu zemesardzē, kas arī bambusniekus pa Baltkrievijas robežu trenkā ap mežiem šobrīd. Ļoti labi. Bet galvenais iemesls, kāpēc aizgāja, man vienkārši nebija zināšana. Es neko nespratu no militārā. Vispār neko nesapratu. Es pat nebiju dzīvi nekad šāvis. Bet tāpēc zemesardzes izgāju pa šautavēm, izšāvu saviem stroķiem. Sapratu, ko es gribu sev nopirkt. Kādu stroķi? Glock. Jū, vecītā ir tik laba sajūta. Kā. Man liekas, tas ir džekiem kaut kāds instinktīvs prikols iebūvēts. Tās brīdis, kad tu paņem rokās to ieroci, it makes you feel a type of way, zini? Tas tev liek kaut kā justies, un kad tu izšāvi, kad tu trāpi tajā mērķī, es nezinu, ja es dzīvotu štatos, es būtu gan atvisdrīzāk par to, ko man visi smējās. Man būtu fucking AR-15, man būtu Glocks, man būtu tā kā viss, ko var veikalā dabūt. Bet man bija diemžēl. Bet man bija ļoti par ieročiem. Ne, baigā bija. Es arī biju ļoti. Es arī šautuvē ļoti... Es arī biju ar ieroci apējos. Bez... Ja ir noteikums... Ar respektu. Tā, jā, absolūti. Jā, protams, absolūti. Tas nav nekas, ko bija prātīgi. Tā nāve ir ļoti tu. Ja, es aizgāju zināšanu dēļ. Jo ir jāspot viens fakts arī visi tie, kas skatās. Vienalga, vai jums ir 18, 19, 56.
Ja būs kaut kādas ziepes, jā. Mēs principā nekur neaizbrauksim. Tas ir fakts. Tā ir ilūzija, kad kaut kur tiks projām. Nē, kādas laivas, nekādas lidmašīnas, viss, tas viss ir pupu mizis, ja kāds kaut ko saka un tā tālāk. Labi, kāds varbūt, nezinu, kaut ko uzzinās un aizlidos divus mēnešus iepriekš. Nu tā. Un tā mana motivācija visam vienkārši. Es gribu būt nevis lumpenis, kas skraidis, laikās pagrabos un kaut ko, nezinu, domā muķī, bet es gribu būt noderīgs ar zināšanām. Jā, un tā ir man galvenā motivācija. Skaistu, absolūt, redzēju, absolūt. Tā ir laba motivācija, absolūt. Bet par to arī ieroja. Jo nekur nav tik forši kā mājās. Tā kā ir Pavlam dziesma, nekur nav tik labi kā mājās. Un tu apstiprinās, domāju, mūsu emigrējušie cilvēki. Tu nejūties kā mājās. Varbūt otrajā paudzē esi mājās citā valstī. Nu, vestīt, mani bet bērni. Tu vienmēr būsi emigrants. Vienmēr tā sajūta precīzi, tev nekad neprecīs. Precīzi, šīs ir mūsu mājas. Ja domājies, pasaulē ir... cik ir valstis? Vairāk kā 200 valstis ir pasaulē. Un ne visām viņām ir konstanta teritorija, savu valodu, savu kultūru, savu skolu, savu valdību, kur čakarē. Cik daudz tautas? Jā. Cik daudz tautas? Jā, vēl vairāk. Vēl tūkstošiem minimāls tautas. Mums ir ekskluzīva iespēja. Nereāli. Jā, tā kā. Par to priekā. Mūsu sastais dzēriens ir brendijs Jean-Paul Chenet VSOP 36 grādi. Zīmola vēsturē ir apvīta ar daudzām leģendām. Pirmais vīns tika radīts 17. Gadsimtā personīgi Ludviķim 14. 91. Gadā uzņēmums saņēma Oskaru un Vera Avenir balvu par savu unikālo Josephine pudeli. Gadu vēlāk zīmola Jean-Paul Chenet dzērienu iegūva plašu popularitāti pasaulē ar katru sekundi. Skaidrās dzintara krāsas franču brendijam ir raksturīgs aromāts, kurā mīja žāvēto plūmu un šokolādes notis. Brendī garša ir piesātināta un maiga ar garšvielu mozolkoku iezīmēm. Saka, kad mēs bijām tā izmērķi, tur Čomiņš Filipīnas, Filipīnās cik kaut kur 120 miljoni, viņš kaut ko jautā par Latviju, viņš tā kā netic, viņš šokā, cik jūs esat? Cik jūs esat? Un viņš tā kā netic, viņam ir what the fuck, bro? Jā, jā. What the fuck? Precīzi. Man tieši to pašu, esot Ķīnā, mēs bijām Šaulinā. Jā. Kur Rodījums uzbūvēja vējtuneli, Austris Mailītis, Meža parka arhitekts arī būvēja tur to projektu projektē. Un tā Šauli, nu tāds tā kā cēs, tā kā kuldīgi, tu dzīvo 2,5 miljonu cilvēku. Visur, jebkurā dienas laikā, ir pilns cilvēkiem. Es tev atbraucu... Tas salauši smadzenīt latvieti, ne? Jā, es tur vienmēr neesmu. Es atbraucu Rīgas lidostā. Es neesmu tur nekāds alāks nogos. Tāpēc Rīgas lidostā. Un es abām rokām es tagad pieskāros asfaltam. Jā. Un es aizbūt izkāpu Rīgas centrā pie Vērmanīša, pie Lidiņa. Aizgā Lidiņā pēc. Protams, pirmā lieta Latvijas. Karbonāti! Savu miltu mērcīti karbonāti. Jā, jā. Un es atceros, es gāju. Pie kaut ceturtdien nemaldos. Es eju pa Tērbatas ielu un ir tik maz cilvēku. Un es esmu tik priecīgs, ka ir tik maz cilvēku. Bet tā ir tāpēc laikā mūsu nelēmkums maz cilvēku. Tāpēc mums grūti arī iet. Mums ir grūti. Tas ir tāds koks ar diviem galiem. Jā, mums ir maz ekonomika. Tu vari ļoti ātri sasniegt kaut kādas lietas, bet tu ļoti ātri sasniegs griestus. Un ar to ir jāreicinās. Jā. Tā kā griesti. Tu vari skyrocketot vienkārši panākumos ļoti ātri, jā. Bet tu ļoti ātri dabūs griestus. Precīzi. Visu, ko tu jebkad dabūs. Nu, Polijā, Vācijā ar šo projektu būtu miljonārs. Jā. Lai jā. Nu, mēs saprastu to mērogu. Jā. Jā. Apkārt. Es par to esmu domājis, bet... Tā arī būtu, acīti. Tā arī būtu. Tu brauk tur jaunāko Gallardo Lamborghini. Jā, kaut kur paralēlā universā noteikti. Jā, jā, tā paralēlā dzīvē, bet tiešām tā arī ir, diemžēl. Jā, nākamais mūsu segments ir tāds, kur es tev vienkārši parādīšu trīs bildītes tevi. Ar mani? Jā, ar tevi, kurš smatrads ieraksto tev vārdu Google, un tu viņam vienkārši iedos kontekstu, kas notika tev. Ai, es kad tas ir bijis? Tas ir Baltic Casting aģentūra. Atceries, bija tāda, kas... Viņa nav vairāk? Viņa nav, viņa bankrutēja, tur viss beidzās. Elvis Grimbrags viņa bija izveidojis. Tā bija lielākā casting aģentūra Baltijā. Jā. Un caur šo aģentūru... Un tagad es būšu godīgs. Pirms Krīmas es sāku strādāt intensīvi Krievijas tirgu un Ukrainas tirgu. Kā amatieru aktieris, kā modelis. Mēs pelnījām milzīgu naudu tur tajā tirgu. Un es esmu bijis reklāmas sēja šī brīža visām sankcionētajām bankām.
Krievu, visām Sperbanku un viss šitās. Un tad bija Krīmas okupācija. Es izmēr biju Krīmā 4 mēnešus pirms viņu okupēja. Mums bija filmēšana vienam projektam lielam. Nedēļu mēs tur dzīvojām. Es tieši domāju, Krīma ir vieta, kurā aizbraukt atpūsties. Lēti, forši, izcila vieta. Ļoti skaista. Jā, un pēc Krīmas okupācijas atceros mums bija viena filmēšana Maskavā uz jahtas, un tagad pēc filmēšanas ir Balīte. Mēs esam pie Sarkana, mēs esam pie Kremļa upē, uz milzīgas jahtas, tur ir Bali, DJs spēlē, nu viss tur ugārā, visu paļci vieram. Un pie šī sākās sarunas ar komandu, kas bija Krievijas komanda, jā. Par to es saku, čaļi, nu kādi jūs attieksmi par Krimu? Jūs vienmēr bijis nacionāli noskaņots. Un viņi saka, ka nu kā, vapšē, što te vapros? Saka, Krims всегда был наш. Es saku, čuvi, seriozna parņa? Mums bija tā, ka mums pateica, katrs uz savu jahtas galvu aizējot. Jā. Un tad es tā, pēc tam aizdomāju, lidojot mājās, vai es gribu būt tajā kompānijā un tajā sabiedrībā, jo reāli tu biji ļoti augsti intelektuāli un radoši cilvēki. Jā, nu, Sergejs Svetlakovs, man kolēģis, arī, nu, mēs esam strādājuši viņu kopā Krievijā. Es arī viņam rakstīju, sākoties karam, es saku, vecpais, saku, Sriežiš, što vi tam, šeņiņšo, nu, es māku arī, pieaugs manā Krievijas daudz. Jā, man kārtībā, saprot, viss labi. Man pēdējā ziņa no viņa bija WhatsAppā, ņemu Google Rīca Vētavā. Nu, tad tu saproti, cik ļoti tur viss ir. Tur viss. Un kopšā laika es vienkārši samazināju to visu, un principā, es vairs nebraucu. Nu, skaidrs, ka nebrauc, protams. Skaidrs, ka nebrauc. Es aizbraucu uz Krieviju, šobrīd man nevajag cietumās izmākais. Kas šeit notika? Tās, iemaldos, tā ir fotosesija kaut kādam fitnesa zālē vai kaut kas tamlīdzīgs. Jo es jau mērši trenējies. Man vienmēr paticis trenēties, būt formā. Bet ne jau uz bodybuilding. Nē, es ar citu gimnāzijas laikā nodarbojos spēku trīsciņu Valmierā. Jā. Es mācījos Valmieras pārgaudu gimnāzijā, bet tad piektā videna Valmierēši sapratīs. Tur pagrabā bija čalka, nu tur visi gāja. Nu, tur bija tāda komuna, bams. Tur bija tāds treneris Andrejs Rožlap. Andrej, ja tu skaties šo... Paldies, tu puikām iemācīt daudzas lietas. Šeit vēl vajag vairāk akcentēt, pēc Latvijā es nesen skatījos tieši tas, ka mums ir 66% cilvēku aptaukojušies. Tas ir pīrsela rādītājs, patiesībā, tas ir tādā pakaļā. Mēs, ka nekustina pakaļas. Mēs, ka nekustina pakaļas vienkārši. Mums jau tā viss ir walking distance. Bet Andrejs neierakstīto šodienas politkorektajā liberālisma rāmī. Tas nozīmē to, ka, zin kā, nedod Dievs, viņš sajūtīs, teiksim, mums tur patika aliņi iedzert pēc skolas, vēl kaut kas. Nedod Dievs, viņš sajūtīs. Necīt, nu, tu dabūsi. Bija dabūsi, jā. Dabūsi, mizā. Un visiem bija respekts cieņa, bet es nebija tā, ka, nu, tur totalitāri valdi. Vienkārši tā bija noteikuma ievērošana. Jā, un tad izmēr kopšā laikā es arī sēdus trenēties, jā. Jā, nu, ir pārtraukumi bijuši un tā tālāk. Oh, Jesus Christ. Tur ir kaut kas. Tu biji misters? Jā. Es izstāstīšu storīlā. Tur ir kaut kas ar misteru. Es tā iedzeršu. Jā, iedzeršu. Nav rindos lūdzāk. Jā. Es atceros, vadot kaut kādu mazu pasākumu, es iepazinos ar... Man bija Edvīns, ja nemaldos. Un viņš bija Miss un Misters Latvija uzvarētājs. Un mēs kaut ko pasākumā sākām pļāpāt. Un viņš saka, Klau, es esmu ministrs Latvijā, un redzīgi forši. Mēs iesam līdz beigām? Mēs iesam līdz beigām, vecīt, labāk uzkoļu kaut ko. Un viņš saka, forši ietlēdzi, zin kā, ministrs Latvijā. Es saku, nē, nu kāds ir kaut kāds loši un kaut kāds zīmēšanās. Viņš saka, nē, tu iedomājies, cik tu... Un viņš man pastāstīja, cik daudz dažādas meistarklases un apmācības ir tajā procesā. Nu, kamēr tu veido visu posmu. Tās kategorijas, kurās tu jāiepļaujies. Jā, es filmēju viņa ģēpšanās. Runa, publiskā runa. For free nodarbības. Viss pie labākajiem Latvijas pasniedzējiem. Jā, jo Interfagielā viņa viegli smilts. Tajā laikā tu visu organizēja, kūrē. Jā, privērtam labi draudzēm kādreiz bija. Jā, viņi kaut ko tur kopā tusējās, ne? Kaut ko tur tusējās bišķiņ. Un tā, un zinu, labi, okei, let's do it. Jā. Un tā es tur piedalījos.
Es neko tur nevinēju, mērķis nebija neko vinēt. To varbūt vajadzētu vēlreiz. Uzreiz nākamā? Atkal, tieši tā, vecīgi. Mēs šiem tālāk, bet nākamā viss, man tev vairs nav bildes, ko rādīt. Jo, otrais... Piekam. Otrais nekam nepielītos. Nē. Mūsu septītais dzēriens ir džins Zubrovka Bielovēski. Ir unikāls produkts, kas radīts iedvesmojoties no dabas. Belovežas meža burvības. Recepte, kurā apvienojas kadiķis, sauveļas bizonzāles, citronmētru un vēl 12 augi no Belovas meža. Rezultātā ir radīts dzēriens, kas apvieno sevī sarežģītas dziļas augu garšas ar atsvaidzinošām notīm. Ideāli piemērots tiem, kas meklē sausāku un atsvaidzinošāku alkoholu. Lieliski piemērots pasniegšanai kopā ar toniku, sodas ūdeni vai limonādi. Ideāli gan solo, gan jaukšanai kokteļos. Tu tā saki tagad, bet patiesībā ir tā, ka pēc kaut kā šodien, es pats neesmu ilgi šito darījis, tā kā šitādā līmenī, kā mēs to daram šodien, es pats to neesmu ilgi darījis, mēs tā esam tā ākstījušies līdz šim. Kas tad? Tagad ir pa nopietni, no šitais ir džins, Zubrovka. Tas ir pols, tas ir pols, man vecvectāvs ir pols, Kriškovski. Zubrovka? Nē, Kriškovski. Kurva Bobera? Jā. Tas, ko es zinu. Fuf. Jā. Edīvē, ķermies teikt pie nopietnākās sarunās. Oj, ziet. Man patīk, es nezinu, pirms cik dienām es to ziņās redzēju un kurš to teica, bet žurnālisti jau paši sāk piedurties tam visam Real Baltikam. Traģikomiskajam prikolam. Es dzirdēju tik skaistu frāzi, kas man tā sasmējās. Pētīsim, kā tad gadsimta lielākais un svarīgākais infrastruktūras objekts nogāja no sliedēm viņi paši tā pastās kamerā. Tas ir dirsāt, bet pilnīgi liekas. Tā kā es sajūtu, ka tur ir sistemātiski tas sabotēts bez mazoja. Tev nav tāda sajūta? Tāpēc būtības ir. Bet tāda sajūta ne jau apzināta, varbūt neapzināta. Nē, tas tā ir. Es izaujušu. Nu, tas, ko es zinu, jā. Man par laimi tā iespēja darba dēļ, man arī interesē zināt vairāk nekā zina sabiedrība, un tad es to zinu tālāk. Un neapšaubām, Real Baltica projekts, un viņš mums ir super strateģiski vajadzīgs. Absolūti. Jā, nu, jā tā primitīva, kuru, pa kuriem Krievu veda tehniku, nu, es tā primitīva ļoti. Dzelzceļš. Tieši tā. Vienmēr. Un mūsu dzelzceļš ir Krievu dzelzceļš. Tā ir viena sistēma, kas vienkārši pārmantota. Un viņu interesēs nekad nav bijis, lai mēs griežamies projām no viņiem. Tāpat kā Ukraiņiem. Maidans. Viņi griezās projām. Dabūja pa muti. Jā. Un tieši pats arī mums tikai nu, miermīlīgā veidā. Otra lieta, ka, un kur ir jāuzteic vispār šis projekts kā tāds, ne šī fāze, ko mēs tagad patērējam sabiedriskā medijā vai jebkur citur, ir, nu, pieņemsim, ka ir 4 projekti Eiropā. Jā. Balkāni, Portugāļi, Spāņi, Itāļi, Latvija. Un tas ir pičs. Un te ir, jā. Jā, sūdīgi kompānija. Jā, nē, tie ir projekti. Viens grib būvēt, es nezinu, viens grib būvēt katapultu, viens grib būvēt hidronu pātrinātāju, viens grib būvēt žogu, lai netiek Afrikas bēgļi, viens grib būvēt vilcienu no Helsinkiem uz Berlīnu. Un tagad sēž fāters. Visi viņu masē. Un, jā. Un viņš saka, Baltija, šitie jūs apsēžaties, gaidīsiet nākamo plānošanas reģionu, un mēs jums ieliksim naudu. Mēs vinnējām to projektu. Tas, lai saprastu to mērogu, Eiropā ir 550 miljonu tirgus, milzīgs tirgus, un mēs vinnējām tajā lielajā pičā tos miljardus. Un kas nogāk greiz? Jā, nu un tad sākās lokālās štēles, nu, kad tu nespēj vienkārši vienoties. Nu. Tu esi lietojis, tas ir latviešu. Tas ir klasiskais latviešu hujāts vienkārši. Un otrs, ka vienkārši mēs, mums ir nabaga domāšana, mēs gribam nopelnīt naudu ātrāk, nekā mēs varam nopelnīt. Nu tā kā, kā es atsatīšu apkārt piķi? Jā. Es zinu, nāču, es ielieku sotaku, kāds būs atsatiens? Viņš nedomā, ka dāču būs vēl pēc 20 gadiem. O, nav vīzija. Nē, man vajag, nu kā, man vajag, sistēma ir nestabila. Un nestabilā sistēmā tu neesi gatavs ieguldīt uz ilgtermiņu. Tev vajag uzreiz ātru atsitienu, jā. Lielu atsitienu apakaļ. Nav, izteiksim. Jā. Nu, jā. Bet tas projekts šobrīd, nu, ir tā, norezumējam,
Viņš būs. Viņš būs. Tas kad viņš būs, tieties? To es nezinu. Ir šobrīd ārzem YouTuber. Bet viņš būs projekts. Jautā, nu, vienkārši ir jāpārvar. Mums ir zomas nodarbības augšā. Ah. Pīderasi atsāk vienmēr uz rudeni tieši. Ah. Mums ir vispār nevis mums, es runāju, mums ir Baltijas valsts, igauņu leiši, latvieši. Ir kaut kā pa īstam jāapsēžas pie galda un jābeidz kruķīt katram savas intereses, jo mēs esam viens tirgus. Mēs esam viena glāze, tā teiksim. Un tajā brīdī tam vajadzētu aiziet. Otrs ir būnieki. Tu nepieminēji vismā vienu manu profesiju, vismā, kas es esmu. Būvienas nes? Es neesmu certificēts, es būdaru vadītājs arī bez certifikāta. Reģips nesies? Nesu reģips. Štuka lāt, mēnesī. Vecīt, bez papīriem, bez nekādu kārtu. Kajena. Šitā, tā. Kajena. Jā, un nu tā, būnieka apetīte arī mazliet pa lielu. Es saprotu, kāpēc viņi ir, jo, būtu uzdod jautājumu, kāpēc publiskie projekti ir procents 20-30 dārgākus nekā, ja teiksim, Krivenčī pasūta Aivim. Bet operators pasūta Aivim, kas ir operators, ir valsts, Aivis uzliek uz 23 pašas virsū. Tāpēc, ka čakarē prātu, tev ir atskaits, tev ir vesels štats jālgo, lai apkalpot to visu papīru kalnu, juristu kalnu. Un vienkārši tāpēc, plus apdrošināšana, plus fī, un tāpēc ir dārgāk. Kā tu liekas briškanam būtu jāuzņemās kaut kādā duldību šo visu? Jo... Nu, ja, labošu sevi, kā ministram nē, jo viņš jau mantoja to. Kopā ir 4 satiksmes ministri strādājuši pie šī projekta. 4. Jā. Viņš pēdējais šajā piramīdā. Tur, kur viņam jāuzņemās atbildība, un kur es domāju, ka nav godīga valoda ar sabiedrību. Air Baltics? Viņam vienkārši mūl... Nē, par Air Baltiku. Viņam vienkārši mūldu par to, kāds projekts gāja. Viņi redzēja būnieku sūtīt tāmes, hei, ceļās cenas, tur metāls, vēl kaut kas. Viņi domāja, nē, zi kā, sajies. Nu, kaut kā sajies. Nesagāja. Bet, zi kā, tā nesiešana nav tā, nu, ka to, es domāju, taisīs bego palīt. Nu, labi, nepaņemšu Singapūras satīnu. Nu, labi, paņemšu. Dodas, nē, viss cieņ. Jā. Sajiem. Jā, un vienkārši nesagāja. Bet šobrīd, nu, jo rēķins jau visiem mums ir. Viņš vēl turpina augt. Nē, viņš ies tikai uz lai. Jo visi resursi samazinās, resursi cenas samazinās, metāls ir lētāks. Apsēst, cik maksā degviela. Tu zini, cik maksā degviela? Zini, cik maksā dīzels. Tu skaties, cik maksā degviela? Es nekad nestotu, cik maksā degviela. Jo nav starpība, man tāpat ir jālē un jābrauc. Jā. Kāda starpība? Kāda starpība? Es spār nesotu to tablo. To tablo man varētu viņš noņemt spār nost. Kāda starpība? Pat visi man vēl tā, ka klēs mazāk. Ir tā vienkārši laba informācija. Jā, bet tas nemāna fakti, tev ir jābrauc. Tas nemāna fakti, tev ir jāizbrauc uz darbu. Dāj, nu cerēsim, ka tas viss aizies. Kaut kā izlīmiņos. Pālis? Pālis vai Real Baltica? Es domāju, ka jā. Bet jābūt pacietīgiem, ne? Bet, nu, domā, līdz 2040. Toču nesies, ne? Ir jāatcerās viena lieta, super būtiska, ka mūsu kaimiņš, kura intereses ir mūs paņemt savā SSRR draudzīgajā padusē. Nu jā, lai mēs tur esam. Tādā. Viņa interese ir bijusi, ir un būs. Un tas vienmēr jāatcerās. Un lai kā mums tur besītu, Siliņa, Kariņš, vēl kaut kas, atceramies nekritizēt viņus personas, bet kritizējam darbus pa būtību, mēs runājam. Nevis, nu, ka man nepatīk tavi mati, bet varbūt nepatīk, kā tur glāzi, jo tas varbūt neprofesionāli. Nu, es tikai kā primitīvi piemēram. Es saprotu, vecīt. Es neatrastīju, neprofesionāli. Un viņi vienkārši plaudē, kā mēs es otru ēdam. Ir tās teiciens. Latvietim jāšādi. Jā, Latvijas apēdīs, tas labāk. Man tas liekas, nu, absurds. Tas ir skumji ņemot ārā, cik mēs mazi esam. Bet protams. Bet tādā Krievijai tas ļoti labi. Viņi plaudē, vecīt. Viņi ļoti intensīvi sako līdz, ko mēs darām. Ļoti.
mūsu astotais dzēriens ir Naked Malt Whisky. Unikāls pasaules labāko vienu iesalu maisījums, īpaši nogatavināts Naked pirmā pildījuma šerī mucās vismaz 6 mēnešus, lai radītu bagātīgas un augļu garšas notis. Upļa. Ieberzānes, ne? Pagaidu, tu šķīt to klausies, večakiņ. Kas, nē, vecīt. Kas šis tas tev ir? Tur bišķiņ paliek. Es pabeigšu, saproti, es esmu mazāks, es esmu augumā īsāks, es nevaru. Es varu esmu, noviņu, 90 kilogramu. Vēl es teiktu, ka mēs esam pie šitiem šotiem. Es tev gribēju iedot mazu dāvniņu, jo mums parādījies jauns sponsors. Kamēr es atceros, ko uz dāvinu. Mums parādījies jauns sponsors šitiem šom. Jā. Un tas ir veikals Yes Yes. Tāpēc es tev gribu... Atgādīt Jim Carrey. Yes, tāpēc man. Es gribu tev iedot mazu dāvaniņu, kur viņi tev ir ielikuši iekšā kārts, kaut ko, vēl ar ko tu varēsi izklaidēt vai sevi, vai kādu draudzenu, vai ne, vai pilnīgi vienalga. Viņi pielāgos dāvanas katram viesim, un es kāpēc viņi bija iedomājuši, es tev naudas tagad jāskatās. Es nerādīšu maz, lai paliek izlēdumā. Tieši tā, tur tā būs, ir tur būs pekšots iekšā, vai neko tu uzdāvi? Nē, tur nebūs. A, nebūs tur pekšots. Nebūs pekšots, nē. Tu vari pēc tam pastīties. Mans uzdevums tev nodot šo dāvanu no mūsu sponsora. Bāc, es tebēc ētri izstātīšu vienu šodienas domu. Pēc tam, kad kameras būs izslēgtas, jā? Es tev visādi vienu storyline ir, es neesmu vispār ļoti... Pagaidu? Es nokam. Es neesmu ezotērisks cilvēks. Jā. Tev sumā. Bet manā dzīvē ir tik bijuši daudz brīži, kad piepildās. Manifestē. Viens tāds motoklubs zini Valmierā. Protams, mēs tikko tur bijām tieši šajā fucking weekendā. A, novien? Novien, mums bija koncerts. Bāds! Jā, es biju pagājuši. Es neka tinta viņu nopirkuši. Zinu. Amazing. Tas tā kā pēkšņi šitā te aizgājas. Nā, tas ir cita saruna. Cita saruna, ok, cita saruna. Vismas backstage jau kāds. Kvalitāti kāpas, jā. Un es atceros, atkāpu no visu šī. Es biju mēbele ar saviem čomiem ģimnāzijā multklubā. Jā. No ceturtdienas līdz sestdienas rītam mēs... Interjera objekts. Mēs tur bijām, mēs tā kā objektā. Alan Deco, fucking kristāli dagumrač. Naudas nebija, braucām uz topiem, lai varētu nopiet kādus kokteļus sev un kādām meitariem un tā tālāk. Bet patika dejot, mēs reāli gājām dejot. Tiešām patika dejot. Un es atceros vienu sarunu, mēs sežam ar čaļiem, Lauris un Sandis. Čāpojuši. Un es saku, zin kā, klausies, čai, mēs tik daudz naudas šeit atstājam. Un cik daudz, nu kā, nedēļā ietaupi 7,50. Tik daudz. Bet mums bija bet daudz. Bet tā bija labi. Nauda. Jā, tā bet tā bija, nu, es tī, jo nu, nebija liekas naudas. Mums vecāki nebija bagātnieki. Un es saku, zin kā, būtu vīgi forši. Ja mums maksātu, ka mēs te tusējam, būtu reāli krūti. Te ir tagad chapters 1, chapter 2, pēc 15 gadiem es Rīgā reklamēju kaut kādā maksimā, kur kaut kādas siera degustācijas un kaut kādā Rīgā. Tad paņemsim vienu, nu, paņemsim Big vienu. Jerky. Saku, jā. Big Jerky, jo, oh, krivenšī. Test, pamēģināt degustāciju. Un pienāk meitene un saka, klausies, tu esi atraktīvs čelis? Vai tu negribētu būt tā kā kapteiņas? Kapteiņas Morgans? Viņi saka, mums tu jauns. Tu biji kapteiņs Morgans? Tas bija mans slepenais darbs 5 gadus. Nopietni! 5 gadus. Izdēts, vecīt! 5 gadus mans slepenais darbs. The man, the myth, the legend, kapteiņs fucking Morgans, bļēd! 5 gadus. Un tīšas ar pirātu, fuck! 5 gadus. Un tā sākās, un tas īstenībā bija tas, kas man baroja visu studiju laiku. Tas bija mans slepenais nakts darbs, kapteiņs Morgans. Bro. Vecīt. Tas viss ir krūti, bet man... Es redzēju Elvi. Es ticu, Balītās. Ka es redzēju Elvi. Absolūti. Tā kā tu redzēju, ka nebija filtri, ka nebija filtri. Tur nebija telefona, nebija... Nebija telefona, nebija sostīgu. Cilvēki viši vairāk atļāvās, ne? Precīzi, precīzi. Šobrīd tu aizvēri... Šobrīd tādu kontroli īti mazliet tādā ziņā. Nu, kontroli pazūda tur pēc diviem vēl kaut kas, bet tad jau zikā arī tie vana bija kontrolētāji paši tuņķī. Jā. Nu, viņi paši nav sagruši jau. Jā, jā, jā. bet tajā laikā... Bija. Ja man šodien būtu jāsaka, liekas, ja man saka, pasākumā būs smaga publika, baigi tur dzers, un es viņiem saku,
Mans viss ir ok. Tas ir perfekti. Jo tu esi redzējis. Viņi saka, kā? Es saku, I can handle it. Jā, saka, jo tu esi bijis kapteins easy fucking Morgans. Easy game. Es esmu dabūjis pamūti kā kapteins. Man ir bijuši tā aizkrauklē bija pie... Vai aizkraukla sapni bija tāds klubs, kas saucās Las Palmas. Ar milzīgu palmu ārā pie kluba. Dievs. Tas klubs nodega. Tur tagad pļāva ir. Mēs esam tajā klubā. Es esmu tas kapteins, viss tur noteikti balīt. Pie manis, es drīkst piecelties? Jā, protams, atcīt. Vienā tā džeka tāda apspīlētām maikām to tam. Tā. Kapitān! Nu, skoja, ka možeš. Nu, ķipam pēdējies. Es saku, nu, šo tam možu, mogu jā, tā. Nu, davai, sraz! Un viņi nogu, viņi saka, davai, zemē, es pumpējos. Un viņš uzliek kāju man starp lāpstiņām. Ješoraz! Nu, mēs tagad... Kā tas beidzās? Nē, es tā kā, es... Jo es varēju pumpēties, jā. Bet tev nē, es tā kā, okei, okay, fine, nu pumpējamies. Okei. Okay. Bet nu tā kāja mazliet grūtā. Jā. Un es rādu apsargam tā kā... Tā kā Barats rādu. Es rādu apsargam, apsargs tā. Izlieks neredz, čip. Jā, jo tie izvēlas, kuras vietējās autoritātes kriminālās. Bļēc! Pālē! Bļēc! Protams. Kapteins, bet bija, tas bija maģisks laiks, tas bija episks. Es izmēr nezinu nevienu mārketinga globālo kampaņu, kas ir bijusi tik profesionāla, ir īpaši Latvijā. Mums katru gadu bija kapteiņu mītiņi, kur satiekās visas Eiropas kapteiņi vienā valstī. Gan Prāga, Bratislava. Un vienmēr satiekās četri... Kapteiņu konferences. Kur ir profesionāls Hollywoods pedagogs. Pa dienu mēs strādājam, pa nakti dzeram. Un katru nakti kāds kapteinis strādā klubā, un viņš drīkst runāt tikai savā valodā. Kapteiņu valodā? Savā, nē. Man būtu jārunā latviski. Jā. Bet strādā valstī, kas nespot latviešu valodu. Ā! Jo fīči nav valodā. Fīči ir stājā. Fīči ir tavā harizmā. Izcila pieredze. Izcila. Vecī, tas ir skola, tik skaisti. Skola. Klausies, pa kapteiņiem visi baigi forši. Bet tu gribēji paprasīt vēl arī, tu noteikti būs lietas kursā. Es šorīt ziņās skatījos, ka Izraela varētu iet Libānā iekšā. Tā kā sauzemes spēku operācija, vai kas varētu eskalēt situāciju tuvjos austrumos. Kā tu vispār līdz šim vērtē to Palestīnas Izraels situāciju? Es zinu, tas ļoti sarežģīts. Tas ir super sarežģīts. Un zin kā, un parasti cilvēki sadiršās rektīgi, kad viņi sāk to runāt. Jā. Viņi ir rīktīgi sadiršās. Jā. Bet es tev neprovocēšu. Nē, tu neprovocē man. Es sev neesmu līdz galam nodefinējis. Nē, kā mēs vērtējam, labs slikts. Jā, jā. Kurš labais, kurš sliktais? Mēs skatāmies ļoti vienkārši. Melns, balts. Nē, absolūti nav. Kāpēc ir Naids? Naids ir tāpēc, ka otrā pasaules kara laikā Holokausts un sabiedrotie, viņi palīdz ebriem kaut kur mukt. Un tad bija absolūtā zeme, bababā, nu, vēsturiski vēl. Jā, jā. Un reāli tā arī ir, ka tā zeme bija Palestīna, tā teritorija, kas Izraels, viņi tika apēsta, viņiem ir Naids. Es jau pirms 3 mēnešiem atpūtos kopā ar vienu Palestīnas pilsoni, kurš ir izbēdzis no Palestīnas, dzīvo Kanādā, mēģina izraut ārā no Gazas savus radiniekus. Es viņu runāju par šo, es komunicēju viņu par šo. Un tā fīča, es saprotu palestīniešu naidu, jo tas naids palestīniešiem pret Izraēļiem, lai cilvēki saprastu, ir tieši tāds pats naids kā latviešiem pret krievu okupantiem. Identisks. Mats matā. Jo mans naids par krievu okupantiem ir... Vecīt, es jūtu baigi iekarsts, es man runāju tur. Labi, es jūšu, ka pēc. Man ir ļoti daudz draugu krievi. Ļoti daudz. Es saudz ciemā, kur ir 70% krievi. Jā, nu tā, pēc novusēm. Man ir daudz forši daudz krievi un... Es nezināju, ka Valmiera tāda ir. Nē, es neesaudz Valmierā. Lodē. Lode? Čieģeļu rūpnieks. Lode! Lode? Tā kā tas kokčiks? Lode Mārcāns. Tā kā tas 14 grādnieks. Lode? Nopietni? Man ir daudz. Nē. Bro, ir tās vietas Latvijā. Es nezinu. Ir 14 grādnieks kokteils lode. Es nezinu tādu kokteilu. Tā ir tu zini. Bet par to naidu dziļumu un par to
izpratni, ka pēc es ļoti domāju, lai es neesmu savā naidā akls. Jo naidā tu paliec akls un psihopātijā. Un intelektuāls cilvēks vienmēr zina naida mēru. Tā kā. Bet ja tu sēdi istabā mājā, kas ir būvēta Latvijas laikā blakus omītei, tajā pašā vietā tikai cita gulta, un un omīts stāsta, kā krievu zaldāti ienākuši un meklējuši viņu tēvu. Gdzie Jāņis suka bļēds. Un es copy-paste redzu šīs pašas, šos pašus stāstus arī Ukrainā. Man nav nekāda cieņa pret visu to nāciju kā tādu. Lai gan man ir daudz draugu krievi, un es ar viņiem runāju par šo un stāstīju šo, un viņi saprot. Un viņi, es viņus sauc par latviešiem. Viņi nav nekāda krievi. Jā, ok, mēs aizgājām prom no šī. Es salīdzināju naidu, ko jūt palestīnieši pret izrēļiem. Tas ir pilnīgi loģiski. Jā. Es tev drīzāk pajautāšu tādā veidā Rīgas domas deputāti. Tur nebūs konflikts. Tur nebūs. Īsa atbilde. Rīgas domas deputāti Zana Pupula ļoti karstasnīgi salīdzināja Izraelu ar Krieviju, ka tās abas teroristiskas valstis. Katram, zikam, un te mēs nonākam pie akal. Piedod, ka es varbūt tie jau Vai šis konflikts tavuprāt ietekmēs arī Latviju? Nē. Nu, jā. Jā un nē. Jā, tādā izpratnē, ka jebkurš liels konflikts Eiropas kontinentā novērš uzmanību no Ukrainas konflikta. Uzmanības novērš no Ukrainas konflikta nozīmē to, ka tas ir mazāks atbalsts, mazāks ziedojums. UTML. Jā. Un ja Ukraiņi pakāš, mums ir ziepes. Pēc noklusējuma. Mēs līdz tam tiksim, līdz tam parunāsimies. Davai šņābis vecīt. Pīzim to, Džo. Es varu darīt tā. Man jāizdara nopietni. Jo, mamma dienreiz nav bitch. Tas dedzien. Mūsu devītais dzēriens ir Finlandija Classic Degvīns. Viens no tīrākajiem degvīniem pasaulē, tas ir nepārspējams un atbilstas augstākajiem standartiem. Finlandija izcilā kvalitāte panākt, izmantojot vistīrāko ledāju avotu ūdeni, augstākās kvalitātes miežas un nepārtrauktu destilācijas procesu. Fui. Jā. Ko man riebjās šņēmas? Man riebjās. Es saku. Tie fucking trakie tīņu gadi ir sapesuši pilnīgi jebkādu attiecību, jebkādu cieņu, jebkādu savstarpēju koegzistenci ar šņabi. Jo tas momentā rauj uz augšu. Sretīgi. Runājot par bērnu dienām, tas tāds arī sāpīgāks jautājums. Nesen bija tāds ļoti bēdīgs gadījums, kur no 2-3 nomira 4 gadus vecs bērns. Jā, visam nesen. Un 2-3 vakcinācija ir obligāta, bet daudzi... Bet nav obligāta. Viņa... Tur ir atkāpa likumā, es tev izstāstīšu. Jā, vēl izstāstu šito. Tā. Jā. Difterija pret vakcināciju ir obligāta, bet, jo tie ir MK noteikumi, tad nav likums, tad MK noteikums. Ir, kā tad izskaidro? Nostīt tas ir likums, tāpat laikā viņam ir atkāpe. Bet atkāpe pretnostatīja likumu. Nozīmē to, ka, piemēram, tu esi tēvs, Aivis ir bērns. Un likums saka, ka tev kā tēvam ir mani kā Aivi bērnu jāvakcinē obligāti. Ok. Bet tev kā tēvam ir tiesības atteikties. Tas ir tās loopholes. Jā, un precīzi. Žogas idens. Un, jā. Bet šis nav stāsts par šo. Tas nav stāsts par to, es tev gribēju paprasīt. Šis stāsts ir, zini par ko? Nu. Es būšu super nepolārs. Šis stāsts ir par Latvijas sabiedrības tumsonību. Latvijas sabiedrības ticēšanu pesteļiem. Latvijas sabiedrības ticēšanu. Ziedniekiem. Viņa loma ir, bet mēs runājam par kopējo ainu. Latvijas sabiedrības problēma ir ticēšana tam, ka citur zāle ir zaļāka. Īrijā, Anglijā. Es esmu ļoti daudz draugiem saksījies. Precizējot vienkārši, kā viņiem iet. Jā. Viņi saka, o, baigi labi, paliek pārmi ar divītas mēnesī. Es saku, forši, Janči. Kur tu dzīvo? Es saku, kā es ar Janču, ka kaži, ka mēs visi kopējām īrē dzīvo. Īrējam dzīvo. Es saku, Janči, bet ja es īrētu ar Krivenči, Sanģi, vēl kaut ko Rīgas centrā, penthouse,
man arī palika pāris štukas. Nu, es teiktu, nu, nav tā kā, es galam pateicīs pateikšanu. Jā. Jā, jā, un atgriežoties pie šī stāsta, ka mēs uzburam to, kā nav. Un ticēšana kaut kādiem pesteļiem, tas izglītības līves manam kārtām, bet tiešām tā arī ir. Cilvēki, sabiedrība, kurā ir augstāks inteliģents līmenis, dzīvo ilgāk. Nē, tā fakts. Ir fakts. Veselība. Mēs visu laiku sūkstamies par veselību, bet veselība veidojas no izglītības. Ja mums būs izglītota sabiedrība, tad arī mums būs ilgāk, kad dzīvo vīrieši mirst, diemžēl, ļoti fakti. Nu, es tev iedošu, nu šis ir skars piemērs. Es ceru, ka tu šo ieliksi pārraidē. Jo es to pēc gomu jāliekšu. Tu līdz būs novembris, kas ir novembris. Novembris, jā. Es jau, es nezinu, 5 gadus sadarbojos un palīdzu Latvijas urologu asociācijai. Jā. Kur ir jaunie doki, vecie doki, superīgi veči un arī medicīnas urologi. Un ir tāds PSG, viņš saucās prostatas specifiskais antigēns. Jā. Tā pārbauda maksāja pagaidu 4 eiro. 4 eiro. 4 eiro. Tic, cik maksā? Divas šīs bundžas. Jā. Tās divas bundžas tev spēja izglābt dzīvību. Tu vienkārši aiziet pārbaudīties. Un tas, ko mēs daram, jo, piemēram, krūtu skrīningā, ir panākts tas, ka sievietes vairāk iet pārbaudīties. Nu, večiem ir tā, ka viņi vienkārši neiet pārbaudīties. Viņi vienkārši nepārbaudās. Nu, viens piemērs. Man Valmieras slimnīcas urologs saka, viņš saka, Jo man satnāk pacients no ciema X, viņš nav 3 dienas šķirājis. Bļaļ! Bro, kas tu tev pārcīmā? Jā, viņš atnāk, nevaru pačirāt 3 dienas. Vienkārši viņš ir slims, tāpēc viņš pačirāt. Bet latviešu vīriešanas priklaus, ka mēs neejam pie ārstiem. Es zinu, ka pēc. Bet mēs neejam pie ārstiem. Izglītība, izpratne, kauns. Nav jākaunās. Nav jākaunās. Ir jāiet pie doka. Doki ir gatavi palīdzēt. Un tad tas mūsu misija, ko mēs tur daram, visu to kampaņu, visu, ir vienkārši pateikt džekiem, aizēj, pārbaudies. Es jau pateiktu vienu lietu. Ir nereāli forši dzīvot. Zinu, ka tu Man tā vēsās. Patīk dzīvot. Šito veselību. Dzirdēt, man liekas, daudz vairāk man džekiem. Man tā patīk dzīvot. Dzirdēt. Bet dzīvot... Forši, ka tu vari čomiem iedzert, tu vari uzveikot ar veikbordu, tu vari aizbraukt ceļojumā uz Libiņo uzsnovot. Ir tik forši dzīvot. Ir tik forši redzēt, kā tev bērni aug. Ir tik skaisti to redzēt. Tad, lai veselam, fucking, lai nevis fucking slimam notik, kroplam. Lai tas notiktu, to lūdzu ejiet uz skrīningu, mēs aizcērām. Man patīk, kā mēs aizpildējām. Mēs labi aizpildējām, man ļoti jā, patīk. Bet es esmu emocionāls cilvēks arī savā ziņā. Es vecīti zinu, un es arī esmu pats ļoti empātisks. Jo man, reāli, man tiešām sāp bezjēdzīgas nāves. Es vairākas dienas pārdzīvoju par Lizumu to traģēdiju, kur jaunieši mūs tā. Mūsu nākamais dzēriens ir Don Papa Maskara, ir izturēts Filipīnu rums bagātināts ar Filipīnām, tik raksturīgiem kalamansī citrusaugļiem, medu un čilī piparu. Don Papa Maskara iegūs savu nosaukumu pateicoties slaveniem Maskara festivālam, kas norisinās ik gadu Filipīnās. Don Papa Maskara tiek destilēts un tam tiek pievienot kalamans, lai iegūst citrusaugļu notas, medu, lai saldinātu un čilī piparu, lai iegūtu pikantumu un garšu jau aromātu šim izmeklētiem rumam. Iesakām baudīt tīrā veidā ar ledu vai dažādos kokteļos. Oh shit, blēd, es pilnīgi par to fucking aizmirst. Un vēl pēc tam iedomājies? Tas bija Eiropas. Tie jaunieši, es nezinu, tie cilvēki, tie fucking kaut kādi Twitter idioti, kas ir auguši inkubatorā. Tā kā, viņi nav idioti, vienkārši ne, viņi nav idioti, viņiem citi izpratni. Šis bija labs. Šis, nevis, tas ir Dons Papa. Nē, viņi saprot, tik daudz cilvēki ir auguši inkubatorā, ka viņi nesaprot, kā tā varēja pieļaut. Tas ir noticis visus fucking laikus. Un tas ir traģiski, ka tas fucking noticis. Like, tā, ka mēs bijām 15 gadīgi, mēs bijām 9 cilvēki laukos BMW vecā. Braukājāmies pa mežu. Jā. Un tagad es uz to atskatos, tas ir fucking brīnums, ka mums nebija avārija. Tas bija dievbļaļ fucking pirksts, ka mums nebija avārija. Man bet tāds sūds notiek visu fucking laiku. Nē, skaidrs, un ka tas ir drausmīgi. Tas notiks vienmēr. Jautājums ir par proporciju. Nedomājies, Latvijā satistiski. Mēs nevaram atļauties to. Ja nu kā Latvijā gadā noslīkst pārpasams cilvēkiem. Bojā. Domājies. Es tagad būšu brutāls. Viens cilvēks, igauņu džeki apreitinājuši statistikas pārvaldes,
ja cilvēks mēram ir miljonu zaudējums reizi. Viens piedzimis bērns ir miljonu ieguvums ekonomikai. Jā. Jā. Un mēs vienkārši nevaram. Tas izskaidro baigi daudz. Viena zaudēta dzīvība Latvijā, pārvēršot naudas izteiksmē, ir zaudēta mēram 500 000 līdz 700 000. Aptuveni. Bet nestāsts par to. Stāsts ir par to, ka mēs savu... Es ļoti atvainojos sabiedrībai. Ka mēs tādu primāta intelektu zaudējam, vienkārši zaudējam savus bērnus, zaudējam brāļus, māsas, mammas. Mēs tik daudz zaudējam bezjēdzīgi, kur pasaulē visā glābi, civilizētā pasaulē. Jo jāatcerās, ka mēs esam ļoti, ļoti strauji auguši kā sabiedrība. No 90. Gada sākuma līdz šodienai mūsu dzīvildze ir... Es paidos samalot, man liekas, ja nemaldos, Andrejs Eglis, kardiologs, man šo te informāciju deva savu pētījumu, ja nemaldos, mums dzīvot ir 15 gadus ilgāk vidē. Wow. Bet vēl joprojām mēs atpaliekam no vidējās Eiropas dzīvildes, kas ir, mēs atpaliekam vēl 10 gadus. Nu, es tīk, ok, man ļoti patīk skaitļi un statistika, jo tā nemelo. Jay-Z bija kaut kas teiciens kādreiz. Es zinu, ka Zeldiņš kā es teicienu izmantoju vienmēr. Numbers don't lie. Jā, people lie, numbers don't lie. Oh, jā. Es viņu nebija iztaukojis. Un tā statistika parāda tendenci. Un tā līdzuma avārija. Klausies, es divas dienas domāju par viņu vienkārši. Atkāpjoties no līdzuma avārijas, man īstenībā bija sagatavots bišķiņ cits jautājums. Bet mēs aizgājām šito. Nē, es iedomājos. Bet iedomājos to sekundes desmitēju, kad viņi brauc pālī. Viņi nebija pālī, man liekas. Nē, es nezinu. Man liekas, viņi nebija pālī, godīgi. Nu, lidoja. Man šķiet, ka viņi nebija, viņi vienkārši lidoja. Lidoja. Ja vienmēr, to sekundes desmitēju, kad lidoja, mēs bijām pālī. Sameta mašīnu, un ko sekundes desmitdaļā tie cilvēki domāja, tie brīdī, ka sameta mašīnu? Es esmu lasījis diezgan daudz. Ko viņi domāja? Kā domā? Tur dzīvi pagāja grācīja. Man šķiet, esmu lasījis, tā kā man vienu brīdi es biju riktīgi sapisies visādām pirmsnāves pieredzēm, ķip near death experiences un blablabla. Tu biji Pēters Kļaušai ciemos? Ko? Nē, man nav bijis. Uzaicam viņu. Man liekas, viņš nepiedalījis ar šādā degradējošā cilvēku prāta degradējošā pasākumā. Viņš piedalīsies, viņš katru dienu rada degradēt cilvēku nelaimes. Tā ir skaitā, ne tikai, lai būtu. Tas, ko es tev gribēju paprasīt, mēs vispār aizpildējām par kaut ko citu. Es jau biju paprasīt Trumps pret Harris. Kas ir labāks scenārijs Latvijai tev, protams? To viet jau būs rudenī. Es iedošu divas dimensijas. Jā. Pirmā, demokrātie Harrisa, jo viņi ir mērenāki. Lēnāki. Bļetis ļoti atvainojās. Šo gan ielēdziet. Šausums. Piedod. Es ļotos arī vēl bišķiņu vakalē. Viņi ir mērināki, lēnāki. Tāpat laikā uz viņiem varētu paļauties. Bet, ja mēs skatāmies uz Trumpu, viņš ir šomens. Jā, absolūti. Viņš ir šomens. Absolūti. Trumpa ciparos iepriekšējiem prezidentūrā viņš daudz, daudz vairāk izdarīja, nekā runāja pat īstenībā. Viņš runāja viena, bet darbi sekoja, citas lietas darīja. Un nav tā, ka viņš ir dēmons vai vēl kaut kas. Man liekas, viņš ir dēmonizēts. Viņš ir daļai zin kā? Ja mēs gribam redzēt, kāds ir tāds Trumpa prototips Latvijā ir šesars. Ļoti tipoloģiski, psiholoģiski veidots profils ir Šleseram. Viņš diezgan kopē viņu. Jā. Lai, bet ne pārāk veiksmīgi. Jā, Ainārs Šlesers. Tu zini, kā arī par Ainārs Šleseru runājot, tās viņa domas un idejas nav, viņas nav peļamas sumāri. Bet tā, kad tu sapņo, dažkārt ir jāizver acis. Jo Ainārs Šlesers, viņam pieder arī, viņš ir īpašnieks šai vietai. Jā, Andrejs. Jā, bet tās vīzijas, es iedošu insight, nu tā kā ir mītiņi, kā šī vieta attīstīsies, ir bijuši mītiņi. Un tā viņa loma ir bijusi vienmēr tāda, ka ir katru nedēļu sapulce un tā, es tā primitīvi izstāstīšu.
kad nedēļa ir sapulce, ko darīsim? Jā. Ainā strādās reizi nedēļā, viņš bija aizbraucis uz Dubaju. Jā. O, redzēju, man ir ideja. Taisam. Jā. Pēc mēneša Ainārs, wow! Aizbrauc uz kas bēgi, ir redzēju, baigi, vēl kaut ko. Nu, nu tā, bet viņš, viņš ir darītājs, un es esmu arī publiski to Twitterī rakstījis par to, ka vienkārši viņam, manuprāt, ir jādod uzdevums konkrēts, ko darīt. Viņš ir es viņu redzu kā mēķi cilvēku. Jā, redzu, močiem tālāk par darītājiem. Cipu man vēl pēdējā lieta. Pulkstens ir 8. Es pat daudz runāju. Jā, jā. Mūsu nākamais dzēriens Black Magic Spiced. No Karību salām nācis rums ar patīkamu komplicētu garšu. Garšā jūtams ir salts kanēls, kam seko krustneglīns un jaukas garšvielas, bet pēcgaršā izteikts salts ar vieglu ozolu garšu, brūnā cukuru, vaniļas un krustneglīņu maisījumu. Black Magic vislabāk var baudīt kā atdzesēt tīrā veidā vai savā iecienītākajā kokteilī. Wow, šis bija gards. Šis ļoti labs. Kas tāds ir? Black... Spiciņš. Spīcais rums, protams. Tu jau kā bijušais kapteinis Morgans. Lai gan tas tituls paliek uz mūžu. No, tas ir uz mūžu. Tu zini, ka spīcais rums kaut ko, bet klausies. Viņam ir specifisks pēcgājiens. Ukrainai neiet viegli, let's be real. Tur ir rīktīgi interesanti. Viens par viens. Tikai ir rīktīgi par mums smagi. Zini kā, ir viena lieta, kas man Ukrainas kara kontekstā nepatīk. Es esmu runājis iekšā arī to... Nu, neizskatās tik optimistiski, cik bija. Nē, jā, nē, okei, okay. Jāsim divas lietas. Punkts viens. Ukraina vinnēs. Tas ir fakts. Nedrīkst, tas ir fakts. Nē, tas, nē, tas ir fakts. Jo 2% ekonomija... Nelikšu iekšā, jā? Es to atsūtīšu, mēs sagriezīsim. Reāli bazars darbojās. No ko? Es saku, cilvēki domā, ka mēs tēlojam, feikojam. Nē, viss jā, pīsta. Vestība. Tā fīša tāda. 2% pasaules ekonomija, ne, piedod, 10% pasaules ekonomija cīnās par 90%. Vienkārši nav iespējams viņiem minēt. Nu, matemātiski. Nu, nevar, tikai nevinnē. Otra lieta ir tā, ka tik daudz... Cik šobrīd investēts Ukrainā zemi nopirkšanā, īpašuma izpirkšanā, militārā palīdzībā, to neviens negrib pakāst. Nepakāsies. Problēma tā, ka viņiem negāja visu pa mērķiem, kas ir dziļāk Krievijā iekšā. Tā ir politika. Tā ir vienkārši politika. Tā ir politika. Tā ir politika. Tas viss ir fufals, tā viss ir politika. Visticamākais viņi jau pa tiem mērķiem pliež. Tā vienkārši nerādās. Jo mēs uzzinām. Atceramies to, ka visi domā, ka Twitterī tu seko līdz, jā, mēs sekojam līdz ļoti aktīvi karam, bet atceramies to, ka operācijās arī, to, ka tu biji rezervistos, tu operācijā tu ziņo savam biedram, bet pretinieks uzzina nobīdi, un tā nobīdi ir būtiska, un tā nobīdi spēlē lomu, un... Nu, iešu piemēru. Stingeri no Latvijas tika izsūtīti janvāra vidū. Uz Kijevu. Stingeri. Kad iebruka Krievi Ukrainā? 2022. Gada februārī. Precīzi. Tajā brīdī, ka Krievi pārgāja robežu, Stingeri bija jau Kijevā. Tas ir crazy. Jā, jā, tas ir stāsts, par, nu, tas ir atkārt par to, ka mēs uzzinām informāciju ar nobīdi. Pirms 100 gadiem uzzināja pēc gada. Tu zini, ka Krivenče ir nokrits Andrejs. Klausies, tu zini, kā var zināt, kad sāksies sūdi, kad Amerikas vēstniecība tiek evakuēta. Tad tu bet zini, ka tūlīt būs kaut kāds hujās. Tie tādi mīti, jā. Bet finalizēt, nē, absolūti nē. Es tev gribu vienkārši papasīt to, kā tev liekas, ka šogad karš var beigties. Nē. Divi gadi kaut kādi, trīs. Jā. Bet tu domā, ka Putin izēdīs no iekšienas? Nē, beigsies. Jo, armīni, tur ir kaut kādi šķobīši tās pišķi, nē? Viņiem vienkārši beigsies nopietnas resursus. Restīvi fīšā, karš vienkārši maksā nereālo piķi. Karam ir
Karam ir trīs fāzes. Karš, ne, gatavošanās karam, karš un seku likvidēšana. Mēs šobrīd esam fāzē karš. Nu, Ukraina. Mēs tā skaitā īstenībā. Jo mēs esam tajā lietussargu zonā, diemžēl. Tāpēc arī mums ir grūtāk. Un tāpēc arī nauda neplūst uz Latviju. Un tāpēc Latvija un Baltija cīnās par to, lai būtu jauna bāze. Lai te būtu Kanādas kontingents. Jā, lai te būtu jā, brigāde. Protams. Jo tā brigāde pasaka Kanādas džeki ar ģimenēm. Nevis vienkārši džeki atbrauc un tur pastaigāt un apēs burgerus, bet viņu ģimenes dzīvo šeit. Viņu bērniet Latvijas bērndārzos un UTT. Mēs pasakam, ka šī, that's the safe place. That's the safe place, folks. Tā atkāp, vienkārši, lai cilvēki saprot. Un, pie kā es paliku? Ok, var šis ir baidu bazara mīnus. Ok, par Ukrainas uzvaru. No tā būs tikai telefona apmūtu. Jā, viņa bija mazliet disonē prāvi. Jā, viņa bišķiņ skaļāk paliek. Mums jāsakās augšā. Mēs beigās dejosim, es saprotu. Mēs iesim augšā viņam pievienot. Zin kā, vienkārši, ka Krievijas ekonomika šobrīd ir uzlikta uz ekonomikas balstīta uz karu. Uz karu. Karu, jā. Viss pakārtojas karam. Šmiga, ūdens, galdi, trauki. Viss ir postkaram. Un tādā veidā tas ir tā kā tu iedzēri enerģijas dzērienu un tev ir tāds viņš mobilizē tā iekšējo spēku, jo te iekšā mums īstenībā katram ir ļoti liela rezerve. Un to izdarīs Krievija. Cilvēku resurss, finanšu resurss, dabas resurss, militārais resurss un UTML. Un tajā brīdī, kad tas, man liekas, manuprāt, tas ir tas, ko šobrīd rietumi dara. Viņi iedod... Kalsā. Viņi dod Ukrainai, kas man bija besī. Vienkārši iedodiet normālus stroķus, viņi nokapā viņus. Tas, ko izdarīt NATO vai Amerika, viņi Krievi noslaucīja trīs dienās. Zini, tā kā tu aizēji gārša, tev ir dārzā, un tu paņem omas izkapti un... Jā. To var izrīt NATO Krievijai. Easy game. Ar visu Intel un visu. Klausies. Bet tas, kas tiek darīts. Mēs iedodam vienu, otru, trešo, ceturto. Un te sākās tas, kas man nepatīk amerikāņos. Mēs dodam. Mēs gribētu zemi nopirkt. Tas ir tikai loģiski apakšā rindas kaut kāds. Jā, jā. Jo atcerēs, jo cilvēki saprot, bet tas nav jāuztver kā ļaunu. Lendlīze. Jā. Tas nav tā kā, tā nav dāvana. Es tev aizdodu. Nē, tev... pats ņem atpakaļ šitais pilns tev un šāds ir būs. Jā, restī, tas jāsaprot. Bet kur ir smart move? Bet kur ir smart move tajā lendlīzē? Ka lendlīzē... Es tev aizdodu. Nē, tu ņem atpakaļ. Nē, klausies, tas tā līdz galam. Tas ir tavs šots, bro. Es tev aizdodu, bet es šo likvidu ražoju. Un tajā brīdī, kad tu pa viņam piķosi atpakaļ, nav tādāk atpakaļ. Davai, vecīt, es tev gribēju pateikt. Bāc, es pasaržīju, lai es tev piedodu. Es tev gribēju pateikt milzīgi fucking paldies par šo pāļu bazaru, vecīt. Man tik intens, tik kvalitatīvs, man liekas, tik palsā. Mums piedodu, ka tik daudz. Sen nav bijis. Nē, tas ir tieši akujentas, tas, ko es gaidīju, es un man ir visu. Tik laba. Jūs zini, bet es iešu, ok, lāst frāze. Es ļoti daudz domāju par to, kā izstāstīt sarežģītas lietas. Īsi un saprotam. Tev ir tā kā aforismu vārdslīti maši kaut kādā. Jā, un tāpēc es atsaucu vienmēr frāzi par to, ka īsti zinātnieks un tāds kompetents. Var to izskaidrot 5 gadiniekam. Jā. Vecīt, tu kaut ko saprati no mums teiktā? Es sapratu pilnīgi visu no tos teiktā. Ko tu saprati? Vecīt, ko tu saprati? Nē, tev šitais atzina. Es sapratu to, ka tas nebūs tik ātri. Mm. Ukrainai jādod vienkārši stiprē ieroči. Jā. Vienkārši keep fighting. Un milzīgs tev paldies par piedalīšanos šajā šo. Paldies tev, šis ir trīs gadus notikums.
Mūsu pēdējais dzēriens ir rums Stroh Jagertrī 40 grādi. Stroh Jagertrī ir tradicionāls austriešu stiprais alkoholiskais dzēriens, kas pagatavots balstoties uz senu ģimenes recepti. Šī dzēriena gatavošanā joprojām tiek izmantots Stroh Inlandē rums, melnās tējas ekstrakti un rūpīgi atlasītas esences, kas nodrošina tā unikālo raksturu. Stroh Jagertrī raksturo tumšu dzintaru krāsu un izsmalcināts aromāts ar apelsīnu un citronu notīm, kurā izceļas maigas vaniļas, kanēļa un krustnedliņu mielas. Šis aromātiskais dzēriens ir kļuvis par austriešu tradīciju daudz gadu garu. Jā, bet mums ir jāuzvar, jo mums ir jāuzvar vienkārši viena iemesla dēļ. Krievis jānoliek uz lāpsiņām, jo krievis saprot spēku Nē, valodu. Lai viņi, jo nekā viņi saprot tikai spēku valodu. Tā ir, vecīt, tā ir. Tā ir, tā fucking ir. Es kāvies krievim visu bērnību. Vecīt. Tā kā nepopulārs viedoklis, ļoti nepopulārs viedoklis. Man liekas, katram džekam vienreiz dzīvē jāatbūt sai. Vienreiz dzīvē tikai jāatbūt sai. Jo tas ir tas moments, kurā tu apzinies, ka oh shit, ok, labi, es laikam padomāšu, ko es darīju, nu, Jā. Ne tā. Jo tas nav foršs, tā nav laba sajūta. Un es laikam būšu pieklājīgāks, es laikam būšu atvērtāks par citiem. Zikai, ne, ne. Un tas vienkārši arī valstiskā mērogā skatoties. Saprotu, ko es saku? Es saprotu, ko saki, jā. Tāpēc laikā tas ir barbariski. Nu, tas nav. Ir barbari... Pasauk glāzi, pasauk glāzi. Tas ir barbariski, jo tā rīkojās barbari un primāti. Bet citu valodu nesaprotu. Mm. Nu, es, piemēram, šeit kaimiņi, kas aiz sienas, dači. Es domāju, let's not get into that. Es domāju, ka viņi ir fucking svalači. Nā, viņi... tas nav tik vienkārši. Jā, saruna. Bet viņi apzināti ņem džekus, kas ir uz robežas. Apzināti. Jā. Apzināti. Es saprotu, ko tu saki. Slāvu naktis. Ruskie noči, Jā, tas ir tā brīdī, kad visa sabiedrība saka, samazinām, tā kā, man nav nekas pa krievu valodu, es pats runāju krievisku arī. Es pamanīju, šodien daudz runāju krievu valodu. Jā, nu, nosīja brīvi, jā. Un nav, jo valoda, kas tiek izmantota tajā mūsu sabiedrības grupā, kas patērē saturu krieviski, viņi tiek izmantota kā tādi aitulēni, lai iedotu. Lai jā, iedotu, ņem. Un viņi uz to spēlē. Nu, viņi ir īsmā gudri džeki, jo viņi zin kā, ooo, re, kur aitiņas! Paņemsim slāviku. Jā, nu tā. Labi, viss. Viss, paldies, piedalīšu. Beidzam šo, paldies. Ai, super. Pāļu bazars. Vot šitā, vot šitīgi labs pāļu bazars sen nav bijis. Vot šitā es biju tā kā čistis. Ne, nemaldi. Nezinu. Cik bija forši redzēt Armanu Simpsonu, kas tā kā tam viņa griež šitot, ne? Otrā lomā. Jā, precīzi. Viņš 10 gadus skries, kā citi griež vārti. Armas ir forši čals. Ļoti, ļoti forši čals. Jā, Armas super hallo, viņš ir super draugs. Arman, čo? Viesis dara divus šotus, baby, bum, kā mēs to darām. Tā mēs to darām, mēs to off-camera izdarīsim. Labi. Tas vēl nav viss, veči, ka tevi mēs putīsim alkometrā. Tāpēc ir vecīt, dvēl, ja pašiem, līdz signālam. Nu? Nu kā tev liekas, cik būs? 1,4. Vienīdim točni jābūt, ne? 1,3,3! Tu! Nav slikti, nav slikti. Da, es arī iepūtīšu. Aiziet. Pūšam, pilsoni. Nu. Oficiera kungs. Tā. Pilsons krivi. Dīvēns. Paldies, vēl cik. Cik tur bija? 1,2. 1,2,1. 1, 2, 3, slēdzās. Bija 1, 2, 1. Česķi mēģi.